Never let you down. Tas man čalīts aug. Nē, ko es saprotu par šiem diviem pavasariem, kad jūs tiešām esat priekš manis kā citiem cilvēkiem reliģija.
neatņemama sastāvdaļa. Es ceru, ka tas ir apusēji kaut kādā. Tu jau atkal sēdīsim ko 3 mēnešus bez mūzikas. Nu, nē, es Instagramā centīšos jūs izklādēt virtuvē un vis kaut kur vannā. Baigi ērti te Instagramā, vai ne? Tas labs formāts vispār. Bet šodien taču arī forši, vai ne? Ko? Jā? Neviens vēl prom nedodās, es skaros, jā?